Re, viss ēters ir te! Rīgas ostā šorīt pietavojies ASV jūras spēku vadāmo raķešu kuģis iznīcinātājs USS Paul Ignatius. Kuģis, kas atrodas plānotā patruļā Baltijas jūrā, veic novērošanu un piedalās kopīgās mācībās ar NATO sabiedroto jūras spēku pavēlniecību. Plašāk kolēģi Kāļa Miksona reportāžā. Gandrīz 160 metrus garais USS Paul Ignatius Rīgas ostā ienāca šorīt. Spānijā dislocētais kuģis vasaru ir pavadījis Baltijas jūrā, piedaloties gan kopīgās mācībās ar citu NATO dalībvalstu kuģiem un militāru personām, gan veicot dažādas novērošanas misijas. ASV armijas iznīcinātāja tipa kuģis Rīgas ostu apmeklē pirmo reizi. Arī šīs vizītes galvenais mērķis ir apliecināt kolektīvo drošību un ASV armijas klātbūtni reģionā. Ja no ārpuses kuģis izskatās kā parasts jūras spēku kuģis, tad, kā atzīst apkalpe, viss kuģa spēks slēpjas tajās telpās, kurās nepiederošām personām ieeja ir liekta. Bet īsu ieskatu tajā, uz ko kuģis ir spējīgs, kuģa apkalpe mums sniedz. Uz klāju jūs redzat vienu no mūsu lielākajiem ieročiem – Mark 45. Nedaudzēs viņi ir 32 vertikālās raķešu palaišanas sistēmas, kuras varam pielāgot dažādu misiju veidiem un uzdevumiem. Kuģu malās mums ir divi 50. Kalibra ieroči, kas tiek izmantoti kaujai nelielā attālumā. Ņemot vērā, ka uz kuģa atrodas dažāda kalibra ieroči, tad arī to darbības rādījus ir no dažiem metriem līdz pat vairākiem tūkstošiem kilometru. Kuģis aprīkots ne tikai ar fiziskiem ieročiem, bet arī ar dažādiem radariem, ko kuģa apkalpe sauc par spiegu uztvērējiem. Kopumā mums ir 4 spiegu radari, kurus izmantojam, lai redzētu to, kas notiek ap mums. Tas var redzēt objektus 100 kilometru attālumā un ļauj mums veidot gaisa telpas attēlu, kas atrodas ap mums, lai mēs spētu operatīvi reaģēt apdraudējuma gadījumā. Kuģa kapteinis norāda, ka kopš Krievijas sāktāk ar Ukrainā arī viņu dienas ritms ir pamainījies. Tas ir kļuvis daudz intensīvāks. Un jāpiebilst, ka šis kuģis ir īpašs ar vēl kādu aspektu. Kuģī atrodas divi modificēti Black Hawk helikopteri. Uz klāja vienlaikus var atrasties viens no viņiem. Šo gaisa kuģu pilots Latvijas televīzijai norāda, ka grūtākais darbā ir tieši nolaišanās posms, jo, ja apkārt bango jūra un ir piķa melna nakts, ir ļoti grūti lielo gaisa kuģi nocentrēt tā, lai varētu veikt drošu nosēšanos. Un kā gan varētu runāt par jūrniekiem, nepieminot dziesmas, kas palīdz īsināt laiku uz klāja. Kārlis Miksons, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija. In the darkness I remember.